Yeah.
Labrīt, mīļie! Esiet sveicināti šeit, Baltazara baznīcā, un lai arī kur pasaulē jūs šobrīd neskatītos šī dievkalpojuma tiešraide. Šodien, 3. adventa, Jēzus ir sacījis, es esmu pasaules gaisma, kas seko man, tas patiesi nestaigās tumsībā, bet tam būs dzīvības gaisma. Un šodien mēs aizdegsim jau 3. sveci adventa vainagā. Reizēm mēdz jautāt, kāpēc? Kāpēc mēs to darām? Katra no šīm svecēm kaut ko simbolizē. Caur pirmās adventas cerību, otrās adventas ticību, mēs esam nonākuši līdz gaidīšanas un Jēzus satikšanas priekam. Šis ir gada tumšākais laiks, un pretstatā tam adventa vainags ar katru reizi kļūst gaišāk. Vēl viena svece klāt, vēl vairāk pasaules šajā gaismā. Šo sveci mēdz saukt arī par ganu sveci, jo tieši gani bija tie, kuriem eņģeļi pasludināja šo prieku vēstu. Lūksim Dievu. Mīļais Dievs, mēs pateicamies Tev par Tavu dāvanu, Jēzu, visai pasaulē. Paldies, ka mēs varam atrast Jēzu tajā mīlestībā un priekā, kurā dalāmies ar citiem. Palīdz mums Dievs citam citu mīlēt, lai arī mēs ienestu pasaulē Kristus mīlestību, laimi, labestību un mieru. Amen. Dziedāsim pirmo dziesmu, man žēlastība dāvāta. Dāvāt.
Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Žēlastība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Un ar tālu garu. Apustulis Jānis saka, ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi un patiesība no mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Zemosimies kopīgā grēksūdzes lūkšanā. Lūksim, visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko gan esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp, un es Tevi lūdzu, Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un nāves dēļ, esi man grēciniekam žēlīgs, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara spēku, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu, apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu visu patiesi grēku sūdzēšana un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Kad nu jūs savus grēkus nožēlodami ticībā meklējat iepriecinājumu ar mūsu pestītāju Jēzus Kristus nopelnu. No saviem grēkiem gribat atstāties un Dieva svētajam prātam paklausīt. Tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, kā aicināts un iecelts Dievu vārdu kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu pēc Kunga Jēzus Kristus pavēles, ka visi jūsu grēki jums ir piedodami. Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Stiprs
Kīrie eleison. Kīrie eleison. Kungs, apžēlojies. Kungs, apžēlojies. Kriste eleison. Kriste eleison. Kristu, apžēlojies. Kristu, apžēlojies. Kīrie eleison. Kīrie eleison. Kungs, apžēlojies par mums. Kungs, apžēlojies par mums. Tas kungs ar jums. Un ar tavu garu. Lūksim. Kungs, pievērs savu ausi mūsu lūkšanām un apgaismo mūsu dvēseles tumsību ar savu žēlastības pilno nākšanu. Tu, kas dzīvo un valdi ar Tēvu svētā gara vienībā, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šajā dienā uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no pravieša Jesajas grāmatas otrās nodaļas. Tā notiks nākamajās dienās, pār kalnu virsotnēm kunga nama kalns sliesies, tas pacelsies pār augstienēm un tecēs pie tā visas tautas. Daudzas tautas nāks un teiks, iesim, kāpsim kunga kalnā Jēkaba namā, lai viņš mums māca savus ceļus, un mēs iesim viņa takās, jo no Cijānas nāks bauslība un kunga vārds no Jeruzālēmas. Viņš tiesās ļaudis, spriedīs par daudzām tautām, tad tie pārkals savus zobenus arklos un savus šķēpu secēšās. Tauta pret tautu vairs zobenu necels un karot vairs nemācīsies. Jēkaba nams, nāc, iesim kunga gaismā. Tas ir tā kunga vārds. Pateicība Dievam. Un uzklausīsim lasījumu no apustuļa Pāvila vēstules Filipiešiem 4. Nodaļas. Priecājieties kungā vienmēr, es sacīšu vēlreiz, priecājieties, jo mūsu pieticība top zināma visiem cilvēkiem. Kungs ir tuvu. Neesiet noraizējušies ne par ko, bet jūsu vajadzības, lai top zināmas Dievam ikvienā jūsu lūkšanā, pielūdzot Dievu ar pateicību. Un Dieva miers, kas pārspēj jebkuru sapratni, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Tas ir tā kunga vārds. Pateicība Dievam. Tas kungs ar jums. Un ar tavu garu. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis 1. Nodaļā. Gods tev, kungs. Nāca cilvēks Dieva sūtīts vārdā Jānis. Viņš nāca liecības dēļ, lai liecinātu par gaismu, lai visi nāktu pie ticības caur viņu.
Viņš pats nebija gaisma, bet nāca, lai liecinātu par gaismu. Šī ir Jāņa liecība, kad jūdi no Jeruzalemes sūtīja pie viņa priesterus un levītus, lai viņam jautātu, kas tu esi. Viņš atzinās un neliedzās, bet apliecināja, es neesmu Kristus. Tad tie viņam jautāja, kas tad? Vai tu esi Elija? Bet viņš saka, es tas neesmu. Vai tu esi gaidāmais pravietis? Viņš atbildēja, nē. Tad tie viņam sacīja, kas tu esi? Mums atbilde jādod tiem, kas mūs sūtījuši. Ko tu pats saki par sevi? Viņš teica, es esmu vēstneša balss, kas tuksnesī sauc. Sataisiet tā kunga ceļu, kā pravietis Jesaja ir sacījis. Tos bija sūtījuši farizēji, un tie viņam jautāja, ko tad tu kristi, ja tu neesi ne Kristus, ne Ēlija, ne gaidāmais pravietis? Jānis viņiem atbildēja, es kristīju ar ūdeni. Jūsu vidū stāv viens, ko jūs nepazīstat, kas pēc manis nāk, kuram es neesmu cienīgs atraisīt kurpes siksnu. Tas notika Betānijā, viņpus Jordānas, kur Jānis kristīja. Tā kunga evaņģēlijs. Slāpē Kristi! Dievs kungs, svētais gars, nāc un apgaismo savu ticīgo sirdis, iededz tajās savas mīlestības uguni un svētī mūs tavu vārdu patiesībā, kas ir mūžīga patiesība. Āmen. Ak, klusais, mīļais adventa laiks, kad gaidām jaukos Ziemassvētkus. Ak, mazā klusā Bētleme pie tevis domas slīd. Apmēram tā adventu uztver populārajā kultūrā. Nekas nav tālāk no patiesības. Pirmo norādi uz to, šodienas evaņģēlija lasījumā mums dod Jānis Kristītājs, nosaukdams sevi par vēstneša balsi, kas tuksnesī sauc, sataisiet tam kungam ceļu. Nu, vispirms jau balss tuksnesī, kas sauc, ir diezgan tāds uztraucošs tēls, kas nesaskan ar tādu domu par kluso, mīlīgo adventa laiku. Taču te ir vairāk nekā atšķirīga noskaņa. Galvenais ir tas, ka Jānis Kristītājs uz sevi norāda ar pravieša Jesajas grāmatas 40. Nodaļas 3. Panta vārdiem. Un patiesībā viņš saka, šeit tagad tas vārds piepildās, ja jau es esmu tā balss. Par ko tur runā Jesaja? Galvenokārt viņš runā par Izraela tautas atgriešanos no Bābeles trimdas. 587. Gadā pirms Kristus Babilonijas ķēniņa karaspēks nopostīja Jeruzalemi, līdz pamatiem sagrāva templi, aizved gūstā labāko, gaišāko tautas daļu. Un tas senajam Izraelam bija vismaz tāda pati nelaime, kā mūsu tautai padomju okupācija un izvešanas uz Sibīriju. Taču īpašs trieciens bija tempļa sagraušana. Iedomājieties, viņi bija cietuši ne tikai politisku sakāvi, zaudējot savu valsti. Bija sagrauts Dieva mājoklis zemes virsū. Jo Jeruzalemes templis bija kas daudz vairāk nekā vienkārši Jahves svētnīca. Tā bija Jahves mājas vieta, viņa tronis zemes virsū, kas bija sagrauts un izpostīts. Visu laiku tas kungs bija viņu dzīves pamats, viņu uzvara, viņu sargs, viņu esamības jēga. Tas kungs bija izdzinis tautas un ķēniņus viņiem ienākot apsolītajā zemē, bet nu Bābeles ķēniņš bija viņu pašu izmetis no mājām un padzinis. Vai mēs spējam iedomāties tik baisu, garīgu un teoloģisku un identitātes strupceļu? Kā tas var būt, ka pasaules radītājs
un valdnieks ir sakauts. Kad 75 gadus vēlāk trimdinieki atgriezās, pravietis Jesaja to aprakst kā lielu uzvaru, jo viss beidzot atkal nostājās savās vietās. Tas kungs Izraēla ķēniņš bija atgriezies un parādījis, ka tomēr ir stiprāks par Bābeles ķēniņu. Un tā bija tāda pati uzvara, kā Jahves uzvara pār faraonu, kad tas kungs savu tautu izveda no verdzības Ēģiptē. Un tur bija tas pats modelis, tirānisks valdnieks un tas kungs, kas savu tautu izveda brīvībā. Un tā ir tā lupa, tā optika, caur kuru Jesaja lasa savu tautas vēsturi un sevišķi šo atgriešanos no Bābeles trimdas. Taču, lai arī cik liela nebūtu šī uzvara, tā nebija galīga uzvara, jo pēc atgriešanās no trimdas Izraels atkal tika apspiests. Tur nāca helēņi, tur nāca romieši, un no tautas dvēseles cēlās tas lielais sauciens, lielā brēkšana, kungs, nu cik ilgi vēl? Kad tu atkal parādīsi savas rokas spēku, kad tu svinēsi galīgo uzvaru? Lūk, tas ir advents. Lūk, tā ir adventa gaidīšana un ilgošanās. Un tad, 500 gadus vēlāk pēc šiem notikumiem, pēc trimdas, tuksnesī parādās šis dīvainais, uztraucošais tēls, kurš valkā kamieļu spalvas un ēda siseņus un savaļas bišu medu. Un viņš ir Jānis Kristītājs, kurš saka, es esmu vēstneša balss, kas tuksnesī sauc, sataisiet tā kunga ceļu. Fonā ir tās senās ilgas un gaidas, ka tuksnesī tiks sagatavots lielceļš, par kuru apspiestie gūstekņi izies brīvībā. Un tas kungs pats ies viņiem pa priekšu, vadot ar savu vareno roku, un viņa uzvara beidzot būs izšķiroša un galīga. Un te nu stāv Jānis Kristītājs un saka, tagad tas notiek. Tā stunda nāk un ir jau klāt. Jahves izšķirošā uzvara, sagatavojiet mūsu kungam, mūsu dievam ceļu. Un viņš norāda uz šo jauno mācītāju no Galilējas. Lūk, kunga jūsu dieva varenā roka. Jēzus pavēsta, ka dieva valstība ir atnākusi, un uz tautas ilgu fona tas ir, tās nozīme ir nepārprotami skaidra. Manī, manā personā, Jahve tas kungs parādās kā ķēniņš galīgi un uzvaroši. Viņš manā personā ir ieradies, lai valdītu pār pasauli un aizstātu šīs pasaules ķēniņus. Tā bija tā vēsts, kā tauta uz savu ilgu fona to saprata pilnīgi skaidri. Un tālāk evaņģēlijas tūkstoš veidos parāda, kā tas ir, ka tas kungs ir ķēniņš. Viņš visus aicina pie sava galda, tuvos un atstumtos, veselos un slimos, pieņemtos un nepieņemtos. Mīlestība, līdzjūtība, miers, nevardarbība. Savā personā Jēzus parāda, kā tas ir, kad tas kungs valda. Viņš piedod grēkus. Svētais Augustīns ir teicis, ka grēks ir nelīdzības zeme. Tāda zeme, kurā dodoties dziļāk, cilvēks arvien vairāk zaudē Dieva līdzību. Jēzus personā kungs Jahve ved mājās savas ciltis no nelīdzības zemes. Protams, ka šīs pasaules valdnieki cēlās pret Jēzu un viņu nonāvēja pie krusta, taču tas kungs viņu piecēla no miroņiem, apstiprinot, ka šī ir Dieva galīgā uzvara. Apstiprinot Jāņa Kristītāja vēsti, ka Jēzus patiesi ir kungs Dievs, kam sagatavot ceļu tuksnesī. Viņš patiesi ir Dieva varenā roka, kas parādījusies redzamajā vēsturē.
Kopš tās dienas kristieši teica, Jēzus ir kungs. Impērijā, kur politkorektais slavas sauciens bija, ķeizars ir kungs. Lūk advents, lūk īstā gaidīšana. Kā tas ir gatavot viņam ceļu? Nolīdzināt kalnus, aizbērt ieplakas vai ielejas? Protams, ka adventa gaidīšana ir ne tikai vēsturiskā, bet arī iekšējā garīgā dimensija. Tās abas nolasās paralēli viena otrai, jo visa kristieša dzīve ir tāda, kam piemīt gaidīšanas kvalitāte. Viss kristīgais garīgums ir adventa garīgums, gaidīšanas garīgums. Bībeles pēdējā vārda, ar ko svētie raksti izskan, nāc kungs Jēzu. Kā ir ar kalnu nolīdzināšanu viņu gaidot? Kā mēs dzirdējām no pravieša Jesajas otrās nodaļas, tur viņš raksta, tā notiks nākamajās dienās. Pār kalnu virsotnēm kunga nama kalns sliesies, tas pacelsies pāri augstienēm. Jā, arī šeit no vienas puses Jesaja ir lūkojis uz tādu politisku nākotni, kur Izraēla ķēniņš, izcilākais Dāvida dēls, visus sapulcinās šajā augstajā vietā, Cijānas kalnā, Dieva nama kalnā. Taču viņa vārdos ir arī kāds nākotnes, tāds garīgas nākotnes virstonis. Kunga nama kalns ir augstākais kalns. Kas ir augstākais kalns tavā dzīvē? Tas ir labs, garīgs jautājums, ko jautāt sev adventa laikā. Katram no mums ir kaut kas, vai kāds cilvēks, vai kāds princips, vai kāda lieta, kam priekš mums ir visaugstākā vērtība. Un viss cits it kā riņķo ap šo vienu. Un Mesijas laikā kunga nama kalns būs augstākais, tā pravietis sludina. Tam jābūt augstākam par visiem citiem kalniem. Jēzus nāca pirms 2000 gadiem, un Jēzus nāks laiku beigās, bet viņš nāk arī tagad, cilvēku sirdī. Un lai Jēzus tagad ienāktu tavā sirdī, ir jāļauj viņam savu kalnu tajā darīt par visaugstāko. Tā ir tā kalnu nolīdzināšana. Ja mēs ielūkojamies savā dzīvē, un ir svarīgi to darīt godīgi, bez spēlītēm, kas tajā ir augstākais kalns? Tā var būt nauda, tā var būt vara, tas var būt mans paša ego, tā var būt mana karjera, tā var būt mana ģimene. Tās visas pašas par sevi ir labas lietas, taču neviena no tām nedrīkst būt augstākais kalns. Kungs ir augstākais kalns Mesijas laikā, atnākšanas laikā. Kad tas tā ir, tad notiek lūk, kas Jesaja raksta, un tecēs pie tā visas tautas. Daudzas tautas nāks un teiks, iesim, kāpsim kunga kalnā, Jēkaba namā. Jā, no vienas puses, protams, šeit ir pravieša tā politiskā vīzija, ka visu zemju ķēniņi nāk uz šo centrālo vietu, bet ieliekot to garīgajā aspektā, garīgajā kontekstā, kas notiks, kad kungs ir visaugstākā vērtība? Mēģinot domāt par visu to, kas tevi izveido, kā par tautām un par ķēniņiem, kas satek pie kunga kalna. Slavenais kanādiešu psihologs Jordans Petersons runā par dažādām motivācijas sistēmām, kuras ir mūsos, mūsu smadzenēs, mūsu psihē. Viņš ir viens prāts ar Sigismundu Freidu, kurš psihoanalīzes skolā iedibināja priekšstatu par to, ka katrā no mums vienlaicīgi mājo daudzas personības. Jo šīs motivācijas sistēmas mūsos, tās nav kā, teiksim, lietotnes, kas ir ielādētas telefonā un vienmēr uz vienu un to pašu rieģē vienā un tajā pašā veidā. Motivācijas sistēmas mūsos drīzāk atgādina atsevišķas personības, kas mājo mūsos un mijodarbojas mūsos.
Tas varbūt drusku tā sarežģīti skan, bet mēs varam varbūt mazliet tādā ikdienišķākā formā to izskaidrot vai paskatīties uz to. Tavs prāts, tava griba, tavs ķermenis, tava seksualitāte, tavas kaislības, tava publiskā dzīve un tava personīgā dzīve, tavas draudzības, tavi vaļasprieki, viss, kas sastāda tevi, ir kā tās tautas un ķēniņi, kas satek pie viena kalna, pie tā, kas tevī ir visaugstākais. Un cilvēks ļoti tipiski nonāk iekšējās cīņās. Viena kaislība cīnās pret otru kaislību, šīs intereses ir pretrunā tām interesēm, mans prāts tiecas uz vienu, bet mana griba uz kaut ko citu, mana publiskā dzīve iet vienā virzienā, bet personīgā dzīve pavisam citā virzienā. Tautas, kas mani veido, karo savā starpā. Kad atnāk kungs un kļūst par augstāko kalnu, viss sāk griezties ap viņu un to pakārtots viņa mērķiem. Kad centrs un augstākā vērtība ir Kristus, tad viss pārējais, kas tevi veido, tiek vilkts uz šo augstāko vietu. Un tad notiek tas, ko Jesaja raksta tālāk. Viņš tiesās ļaudis un spriedīs par daudzām tautām. Spriedīs par tautām varbūt latviski neizsaka visu to jēgu, bet Lutera bībelē vācu valodā ir lietots tas vārds Zurechtweisen. Respektīvi, viņš pateiks savu viedokli, viņš pateiks savas domas un sauks pie kārtības. Kad Dievs ir augstākais kalns, viņš ir mēraukla, ar kuru novērtē visu citu. Zurechtweisen, tas Lutera lietotais vai izvēlētais vārds, tas it kā saka, ka viņš, tas kungs, Kristus, pasacīs jēgu un sauks pie kārtības tās daudzās tautas. Dažās angļu versijās tas ir iztulkots, viņš izšķirs to strīdus, atrisinās to konflikts un diktēs savus noteikumus. Un kas notiek tad, kad tā ir? Jesaja raksta tālāk, tad tie pārkals savus zobenus arklos un savus šķēpus ecēšās, tauta pret tautu vairs zobenu necels un karot vairs nemācīsies. Tad kara ieroči taps par kultivēšanas rīkiem. Kad viss ir pakārtots Kristum, mūsos ceļas miers. Tad, kad noteikumus diktē mans ego, dzīve notiek pēc maniem egoistiskajiem plāniem, kuri noved pie iekšējām un ārējām cīņām. Ja mana karjera vai mana naudas kāre vai mana vēlme pēc popularitātes diktē noteikumus visam, kas mani veido, tad ir karš. Kad katrs grēcinieks uz pasaules to zina, par ko te ir runa, bet kad Kristus ir augstākā vērtība, un iesakņo mūsos savus noteikumus, tad ceļas un izaug miers. Un Jesajas fragments beidzas tā, Jēkaba nams, nāc iesim kunga gaismā, ka tavs nams ir sakārtots, ka tava iekšējā dzīve ir atbilstoši sakārtot, tad ceļas miers un tu topi izgaismots. Gatavot kungam ceļu adventa laikā nozīmē godīgu, iekšēju inventarizāciju, lai redzētu, kuri no maniem kalniem paceļas augstāk par kunga kalnu, un tad atvērtībā lūgt viņu pašu, lai, tā kā Jesajas vārdiem sakot, lai viņš mums māca savus ceļus, un mēs iesim viņa takas. Kā ir ar tām ielejām, kas ir jāizber? Droši vien pirmais, kas ienāk prātā, ir mūsu trūkumi, kas jāizlabo, un tas ir pareizi. Taču šodien gribas palūkoties uz kaut ko mazliet citu, varbūt uz kaut ko mazliet retāk aplūkotu aspektu. Jesajas grāmatas 7. Nodaļā ir stāsts par jauno ķēniņu Ahāzu, pret kuru bija apvienojušies apkārtējie valdnieki, un gan ķēniņš, gan tauta nodrebēja tādu briesmu priekšā. Un
tad tas kungs caur pravieti Jesaju uz viņu runāja un sacīja, prasi sev zīmi no sava dieva kunga vai no šeola dziļumiem vai no augšienes augstumiem. Bet Ahās teica, nē, es neprasīšu, es kungu nepārbaudīšu. Un tad tas kungs caur Jesaju teica, klausies, jel Dāvida namas vai maz, ka jūs kaitināt un apgrūtināt cilvēkus, norī manu dievu. Un kas šeit ir tas, kas kaitina un apgrūtina dievu? Tas, ka Ahās negrib lūgt dievam augstsirdīgu zīmi, kas iedrošinātu viņu un viņa tautu. Gandrīz katrā citā reliģijā ir stāsts par tālu, atturīgu dievu, kuru cilvēkiem jāmēģina pietiekami pārsteigt un ar savām saukšanām, ar saviem darbiem un ar saviem veikumiem, ar savu morālo izcilību, ar saviem upuriem, ko pienes, lai šis visaugstākais varbūt sadzirdētu un piekristu izpildīt kādu lūgumu. Bet šeit mēs redzam, Bībeles stāsts ir tieši pretējais par to, kā Dievs neatlaidīgi meklē cilvēku. Dievs it kā lūdzas mūs, lai mēs lūgtu no viņa vairāk. Viņš grib mums dot visas tās dāvanas, bet problēma ir tajā, ka mēs esam atturīgi vai kūtri to no viņa lūgt. Jaunais ķēniņš Ahās ir sprukās. Viņam ir grūta situācija, tur viņam nav kur likties, un Jesaja viņam saka, it kā sapņo drosmīgi, lūdz Dievam kaut ko ārkārtēju. Bet Ahā saka, nē, es to nedarīšu, es Dievu nekārdināšu. Un tad Dievs saka, kaut arī tu nelūgsi, es tev tomēr došu šo ārkārtējo zīmi. Jaunava kļūs grūta, dzemdēs dēlu un dos viņam vārdu Imanuels. Lūk, ko viņš Ahazam sola, nevis kādu militāru uzvaru, bet ka viņš pats personīgi atnāks, lai būtu ar viņu un ar viņa ļaudīm. Mūsu lūkšanas nekad nesasniedz Dieva dāsnuma mēru. Mēs vienmēr lūdzam tik daudz mazāk, nekā Dievs grib mums dot. Dievs cīnās pret mūsu atturību un kūtrumu lūgt. Te ir tās ielejas, kas jāizber. 700 gadsimtus vēlāk Jāzeps atklājis, ka viņa saderētā Marija gaida bērnu, pirms viņi bija sākuši dzīvot kopā. Ko viņš varēja domāt? Nu skaidrs, ko viņš varēja domāt. Bībele par to runā savā tādā parastajā, atturīgā vai lakoniskajā veidā. Taču mēs varam iedomāties, ka visa Jāzepa dzīve salūz. Iecerētā laulība ar sievieti, kur viņš mīlēja, nu likās neiespējama. Un vēl tas tā greizsirdība un aizvainojums. Un turklāt vēl briesmas, ka Mariju varētu nomētāt ar akmeņiem. Grūti pat iztēloties, kādā iekšējā konfliktā Jāzeps atradās. Viņš bija noteikti nevieglākā stāvoklī kā ķēniņš Ahās, kad visi tie ķēniņi pret viņu nāca ar karu. Kādu izēju Jāzeps atrada? Viņš bija izdomājis slepeni atstāt Mariju un doties kaut kur vienkārīgi dziedēt savas sirds brūdus. Un atkal mēs varam samērot, mēģināt to, ko spēj izdomāt cilvēks un izplānot, kas viņam tagad jādara, un ko spēj un grib dot Dievs. Dievs deva Jāzepam tādu zīmi, kas pārspēja visu cilvēku prātu un saprašanu. Jāzepu apmeklē eņģelis ar ārkārtēju atklāsmi. Jāzepam vairs nav jāatstāja viņa Marija. Viņam ne tikai ir dziedētas sirds brūces, viņu piemin un godina miljardi cilvēku vēl 2000 gadus pēc viņa nāves. Lūk kādu ārkārtēju zīmi Dievs deva Jāzepam, kurš bija izdomājis pats savā prātā, ka viņš klusi pazudīs kaut kur ēnā. Eņģelis pie Jāzepa atnāca sapnī. Un tas vēlreiz ir atgādinājums, Dieva lietās sapņot drosmīgi, iziet ārā no savas mazās šaurās perspektīvas
un būt atvērtam dāvanai, ko Dievs vēlas dot. Vēlies augstu, sapņo drosmīgi, lai tavas alkas pēc Dieva dāvanām beidzot samērojas ar viņa alkām tev tās dot. Sevi tajās pasniegt. Te varētu jautāt, kā gan zīme, par kuru pravietis Jesaja stāstīja ķēniņam Ahazam, tika dota tikai pēc 700 gadiem namdarim Jāzepam, kamēr Ahaz teica, nē, Jāzeps bija atvērts Dieva ārkārtēji dāvanai. Ahaz kaut kā ar Dievus pusēm izglābās no ienaidniekiem, kas nespēja ieņemt Jeruzalemi. Pēc tam viņš sabiedrojās ar Asīrijas ķēniņu, turklāt tajā nolūkā ielaidās reliģiskos kompromisos, jo, lai izpatiktu Asīriešu ķēniņam, Ahaz pārveidoja Jeruzalemes templi pēc viņa gaumes. Bet Jāzeps, klausot Dieva eņģelim, ņēma Mariju un bērnu savā namā un rūpējās par tiem. Viņš pameta visu un bēga uz Ēģipti, lai viņus glābtu. Dieva lielā zīme nāca tad, kad cilvēks bija gatavs to pieņemt. Adventa garīgums ir gaidīšana. Ābrahāms daudzus gadus gaidīja, kad piepildīsies apsolījums par Īzaka dzimšanu. Tas kļuva arvien mazāk ticams, bet piepildījās Dievam zināmā laikā. Adventā mēs varam mācīties sevi ielikt Dieva laika grafikā. Garīgajā dzīvē mēs bieži neesam gatavi tam, ko Dievs vēlas pie mums paveikt. Ja Dievs mums ir kaut ko apsolījis, mēs pēc tā lūdzam un mēs ar to rēķināmies, bet paši vēl neesam gatavi. Mums vispirms jāiziet kāds apmācības ceļš, jāizber mūsu mazo sapņu, šaurās sirds un vēso lūkšanu ielejas. Svētais Augustīns raksta, ka Dievs dažreiz novilcina atbildi uz lūkšanām. Kādēļ viņš tā dara? Tādēļ, ka viņš vēlas, lai lūdzēju sirds pieaugtu un kļūtu plašāk un spētu uzņemt to, ko Dievs vēlas dot. Tas notiek gaidot un vingrinoties neatlaidībā lūk īstais advents. Kungs, mēs lūdzam tevi šķīstī mūsu sirdis, lai tad, kad tavs dēls nāk, viņš tajās atrastu uzpostu mājvietu. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Dziedāsim nākamo dziesmu ar numuru 5. Ak, nāci, Dievs pie mums.
Mīļais brāli Kristu un amatā Jāni un mīļā draudze, mēs esam nonākuši pie viena īpaša elementa mūsu dievkalpojumā, proti mūsu baznīcā ir tāda kārtība, kad kāds jauns kandidāts tiek izvēlēts un iecelts un iesvētīts mācītāja amatā, tad vismaz pirmo gadu viņam jānokalpo tāds kā mācekļa laiks un to statusu, tad mēs saucam par palīga mācītāja statusu. No jūsu draudzē tas arī varbūt zināmā mērā tā izpaudās reāli, ka mācītājs Jānis šeit bija vispirms atnācis, lai palīdzētu mācītājiem Ivaram šajā draudzē kalpot. Bet man ir bijis prieks sekot līdzi viņa gaitām un redzēt, ka jūs esat viņu pieņēmuši un iemīļojuši un ka viņa kalpošana ir atzīta un ir nesusi labus augļus. Un tas nozīmē, ka mēs šajā dienā, šajā trešā adventa svētdienā, adventa trešajā svētdienā, ka mēs, kā saka, paceļam viņu pilnā mācītāja pakāpē un pasniedzam atbilstoši arī mācītāja amata zīmi šo sudraba krustu, kādu nesā, kādu drīkst nesāt mūsu baznīcas mācītāji. Mēs, Jāni, vispirms visi kopā tevi apsveicam ar šo notikumu. Tos mācekļa gaits ir beigušās. Mēs esam piedzīvojuši to, ka no tevis ļaunus pārsteigumus negaidām un varam droši tev šo amata zīmi pasniegt. Kāda tur ir atšķirība? Nu, varbūt tā praktiskākā, būtiskākā atšķirība ir tā, ka palīga mācītāju, teiksim, bīskaps vai prāvests var pārcelt uz citu vietu, pat nepaskaidrojot iemeslus. Tas ir, teiksim, nu tā. Kopš šī brīža mācītājs Jānis var tikt arī ievēlēts un iecelts citos amatos, kļūt par prāvestu vai lai Dievs vēl kādu brīdi žēlīgi no tā pasargā par bīskapu. Tad katrā ziņā viņš iegūst arī pilnas administratīvas tiesības mūsu baznīcā līdztekus tām garīgajām tiesībām un pilnvarām, kuras viņam bija jau visu laiku, ar kurām viņš kalpoja jūsu vidū visu iepriekšējo gadu. Lai Dievs svētī, mīļais Jāni, ka tu šo amata zīmi uztver nevis kā rotājumu sev, bet kā atgādināju, kādam garam tu piederi, kam tu kalpo un kā patiesībā tevi, kas nesā šo Kristus krusta attēlu, īpaši ir jānes Kristus krustam pašam. Lai tas tā vienmēr arī ir, lai Kristus krusts ir tas, kas ir tavs spēka avots, tavs lepnums un tas, ko tu pasludini viņa nāvi un augšām celšanos, līdz viņš pats atnāks godībā. Nu, un tagad loki ceļus un saņem šo amata zīmi. Savā amatā, kā aicināts un iecelts evaņģeliski luteriskās baznīcas kalps, tās vārdā es tev pasniedzu šo mācītāja amata zīmi, lai tā tev atgādina, kādā kalpošanā tu esi aicināts un visiem apliecina, ka tu esi Kristus māceklis, sekotājs un kalps. Lai tevi svētī un pasargā visuvarenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Kad man pirmajos gados bija iespēja kalpot un gods kopā ar arhibīskapu Matuli, es vēl biju tās teoloģijas students, viņam bija tāds paņēmiens, ka viņš, teiksim, mēs stāvam, tur notiek laulības, un viņš pēkšņi saka, nu saka jaunajam pārim kādu vārdu. Man kā studentam, protams, tanī brīdī ceļa sāka drebēt, na, bet to es būšu iemācījies. Varbūt, Jāni, tu gribi teikt kādu vārdu? Mm-hmm.
Pirmais, kas ienāk prātā, kungs, esi man grēciniekam žēlīgs. Braucot uz dievkalpojumu skaitīju, cik ilgs laiks ir pagājis. Janvārī būs tieši 10 gadi, kā es iestājos Lutera akadēmijā un sāku šo ceļu. Un mācoties pirmajā kursā, man likās, kāpēc tā baznīcas vadība mūs nesūta uz draudzes kalpot. Es taču visu zinu, visu māku, visu izdarīšu pareizi. Un bija jāpaiet kādam laikam, lai es tagad varētu sacīt paldies Dievam, ka man neaizsūtīja tajā laikā uz draudzi, jo es tikai varu iedomāties, cik daudz brīnumu es būtu sastrādājis tajā laikā. Pateicība katram no jums par atbalstu manā kalpošanā, pateicība manai baznīcai par to, ka viņi uzskata un novērtē mani kā cienīgu šajā amatā, šajā kalpošanā. Un es teikšu to pašu, ar ko es sāku. Kungs, esi man grēciniekam žēlīgs. Mēs vienosimies draudzes lielajā lūkšanā, un draudzes atbilde būs, jā, kungs Jēzu, nāc. Lūksim Dievu. Ak, dievišķā gudrība, vārds, kas iziet no visaugstākā, tu aptver sākumu un galu un valdi ar spēku un mīlestību, nāc un māci mums pareizo ceļu, lai mēs kļūtu gudri. Nāc un nekavējies. Jā, kungs, Jēzu, nāc. Ak, kungs, tu savas tautas vadoni, kas tu liesmojošā ekšķu krūmā esi parādījies un esi runājis ar tavu svēto praviešu muti, nāc un atpestī mūs ar tavu izstiepto roku. Nāc un nekavējies. Jā, kungs, Jēzu, nāc. Ak, tu gaišā rīta zvaigzne,
Tu zīmi, kas parādīta visu tautu priekšā, tavā priekšā noliecas ķēniņi, pēc tevis vaicā pagāni. Nāc un atpestī mūs, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Ak, tu debesu valstības atslēga un Dieva nama scepteris, kas tu atdari un neviens nespēs slēgt, kas tu aizslēdz un neviens nespēs atdarīt, nāc un izvedi tavus saistības no nebrīvības, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Ak, tu mūžīgās godības atspīdums, tu taisnības saule, nāc un apgaismo tos, kas sēž tumsā un nāves ēnā, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Tu tautu ķēniņi un viņu visu mierinājums, tu dārgais stūra akmeni, kas droši pamatā likts, nāc jau darīt svētīgus tavus radījumus, kurus tu no zemes pīšļiem esi darinājis. Nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Ak, tu uzvaras valdnieki, mūsu ķēniņu un valdītāji, tu visu pagānu ilgojums un viņu atpestītājs, nāc mūsu pestīšanas dēļ, Kungs un Dievs, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, mēs tevi lūdzam par tām draudzēm, kurām piederam, par draudžu mācītājiem, draudžu padomēm, draudžu mūziķiem un visiem kalpotājiem, par katru, kurš ienāk mūsu dievnamos un no tiem iziet. Mēs tevi lūdzam, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Mēs lūdzam par mūsu zemi, par Latviju, par visām pašvaldībām, par tiem, kuri dzīvo pilsētās un laukos, par tiem, kuri savas dienas vada šeit Latvijā, un par tiem, kuri labākas dzīves meklējumos vai izmisumu dzīt ir devušies svešumā, par katru Latvijas dēlu un meitu. Mēs tevi lūdzam, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Mēs lūdzam par ģimenēm Latvijā, par tām, kas veidotas pēc tava nodoma un gudrības, par tām, kurās kāds vecāks ir palicis viens savā atbildībā par bērniem. Mēs lūdzam par visiem, kas savas dienas pavada vientulībā. Mēs tevi lūdzam, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Mēs lūdzam par tavu baznīcu šeit un visā pasaulē, par mūsu arhibīskapu Jāni, par bīskapiem Hansu Martinu un Eināru, par bīskapiem Eritus Pāvilu, par visiem prāvestiem, mūsu iecirkņu prāvestu Dzinteru, par visiem mācītājiem, evaņģēlistiem, lektoriem, draudžu priekšniekiem, par katru, kurš kristīgajā draudzē meklē un atrod grēku piedošanu un mieru sirdī. Mēs tevi lūdzam, nāc un nekavējies. Jā, Kungs Jēzu, nāc! Kungs, mēs tevi lūdzam, palīdzi savai tautai modrīgi gaidīt uz tava dēla atspīdēšanu, lai tad, kad viņš celsies šo pasauli piemeklēt taisnībā, viņš mūs neatrastu grēku miegā, bet darbīgus viņa kalpošanā un priecīgus viņa baznīcā un draudzē, lai mēs ietu ar viņu debesu kāzu namā, caur viņu, mūsu Kungu, Jēzu Kristu, tavu dēlu. Mēs lūdzam, kā viņš to mums ir mācījis un ļāvis darīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos.
Āmen. Ar to arī mūsu dievkalpojumu tiešraidi tuvojas noslēgumam. Paldies tiem, kas ir bijuši šeit, paldies tiem, kas sekojāt šim dievkalpojumam tiešraidē. Arī šodien, tāpat kā katru svētdienu šajā ārkārtas situācijā, tiem, kas vēlas pēc dievkalpojuma ar iespēju ierasties šeit Baltazara baznīcā un saņemt vakarēdienu līdz 14. un laikā no 15. līdz 16. Carnikavas laivu mājā, arī tur jūs būsiet mīļi gaidīt, lai saņemtu mūsu kunga miesas un asins sakramentu. Pievienojos visiem sveicieniem, kas jau ir izskanējuši un izskanēs. Īpaši gribu novēlēt svētību tev, Jāni, un tavai ģimenei vadību, svētību, izturību, apsardzību, nesot Kristus vēsts krustu pasaulē. Īpaši sirsnīgs prieks ir par arhibīskapu klātbūtni arī mūsu dievkalpojumā. Īpaši sveiciens tev, Jāni, tiek sūtīts arī no Ādažu novada domes, no domes priekšsādētāja Māras Prindžuka. Viņš saka, ka šis ir sarežģīts laiks, kurā sakritušas daudzas zīmes, kas cilvēkos izraisa neskaidrību un nedrošību par rītdienu. Šajā laikā visvairāk cilvēkiem nepieciešama cerība un pārliecība, ka būs labāk. Un tieši šobrīd baznīca var būt ceļa rādītājs un atbalsta punkts, lai cilvēki atrastu iekšējo gaismu un ticību, ka pārvarēsim visas grūtības. Paldies Baltazara baznīcai un ikvienam mācītājam, kas šo gaismu nes tālāk cilvēkiem. Sveicam mācītāju Jāni Kopštālu un baznīcu ar lielo notikumu Māris Sprindžuks. Esi sveitīts. Un šī tiešraide noslēgsies ar dziesmu. Šis ir tas gaidu pilnais laiks. Lai Dievs jūs visus bagātīgi svētītu.